Drīzumā apritēs 5 gadi, kopš Almērā darbojas biznesa un inovāciju inkubators. Tas ir lielisks atbalsta veids jaunajiem uzņēmējiem, kuriem ir radoši un interesants idejas, lai sāktu tās īstenot. Ar biznesa inkubatoru administrācijas gādīgo roku teikt darbojas jau vairāk kā 40 uzņēmumi. Kas te top un kas ir šie cilvēki, kas palīdz uzņēmējdarbībai attīstīties, iesim palūkot un galu galā arī apēst kaut ko garšīgu. Šobrīd viesojamies biznesa inkubatora administrācijas galvenajā telpā. Un lūk arī galvenā tās vadītāja, Elīna. Nu, šī ir tā telpa, kur viss sākās. Sākās viss ar to, kad te atnāk cilvēki, kuri kaut ko ir izdomājuši, kuriem ir ideja. Tad viņi meklē tā kā mūs, viņi grib parunāties par to, pastāstīt, nesprasīt, vai viņiem ir iespēja iestāties biznesa inkubatorā. Nu, un arī tālāk, tad te ir tā vieta, kur nākt un meklēt palīdzību, jautājumus, atbildes un tādā garā. Tad dosimies palūkoties, kas pie jums te strādā šobrīd. Nu, bet principā mēs jūs vedīsim uz mūsu lielāko telpu, uz ražošanas telpu. Jo mums ir daudz uzņēmumu, un mazos kabinetiņos mums nav vietas, mums mazajā virtuvītē viņiem arī nav vietas. Daļa no viņiem ir ieradušies, bet es lūkšu arī komandu, visus pārējos. Darba diena piekdienā ir beigusies. Valītē. Valītē, jau. Ejam. Tā jau, te kaut kas jau veidojās. Daļa uzņēmuma te jau ir sapulcējušies. Un arī galds ir, teiksim, tā uzklāts. Kas te jums te taps? Par to, kas taps, tā visticamāk būs brīvā improvizācija. Bet es ļoti paļaujos uz mūsu uzņēmumiem, jo mēs bez mūsu uzņēmumiem neesam nekas. Un viņi bez mums, es ceru, arī nav nekas. Vismaz kādu brīdi, vismaz sākotnēji. Līdz ar to, tāpat kā ikdienā, tā arī šodien viss notiek tikai uz savstarpēju uzticēšanos. Šodien mums ir paredzēts tā, ka mēs taisam salātus, kas saucās nezinu kā, bet cerams, kurus ēdīs gan vīrieši, gan sievietes, kur nebūs pārāk trekni, nebūs pārāk liesi. Tad vēl ņemot vērā tomēr, kad ir liela daļa vīrieši, mēs esam par ļoti elementāru lietu parūpējušies kā par desiņām un vienkārši maizi. Nu, kas glābi jebkuru ēdienu, jebkuru situāciju. Paralēli mēs cepsim kartupeļus uz grila. Grils ir ļoti labs, laba vieta, kur mēs to vispār varam īstenot, jo mums īstenībā nav tāds normāls virtuvs šeit. Mēs šeit bīdam biznesu, ja tā var teikt, bet nevis taisam ēst. Nu, un tāpēc es gribētu sadalīt droši vien, ka darbus. Pirmais, vislaikietilpīgākais droši vien, ka būs nomizot kartupeļus, sietīt viņus folijā ar kaut ko garšīgu sapildīt. Tas varētu būt tā, Marko kurinās savu grilu. Viņam palīdzēs Kaspars, un kurš vēl būtu gatavs palīdzēt ar kartupeļiem, ok, uģis. Tātad, principā jums ir tā, jums ir tiek dots folijas, kartupeļi, viņi ir jānomizo. Viņos vajag drusku iepildīt iekšā, varbūt nedaudz sviestiņu. Sāls, pipari ar kaut kur sāls, un pipariem arī kaut kur bija jābūt. Tas ir baziliks, nu ok, pipariem ar kaut kur jābūt atradīsiet. Tad tālāk mums ir jātaisa arī salāti. Salāts, es domāju, kas varētu uzticēt šim flangam. Un tur palīdzēs laime, jo laime zina, kas tur jāliek iekšā. Tur ir jābūt vistas gaļai, kas ir šeit, tur ir jābūt kāpostiem, paprikai un tādām lietām. Bet laime galvenā par receptūras ievērošanu. Un, principā, viņi jūs komandēs. Jā. Jums galvenais darbs ir griezt? Kapaķi. Kapaķi. Jā, cītīgi strādāt. Tad vēl mums ir paredzēts taisīt pildītos šampiņonus. Tur varētu uzticēt sanitāru ruģi un kā Ernestu. Ok, tas sanitāru Ernestu. Un Mārti palīdzēs? Jā, es varu palīdzēt. Tu vari palīdzēt. Man... Operēs. Es koordinēšu darbu, es skatīšos, vai viss strādā. Un vēl noteikti mēs taisīsim pildītos jau nebet grilētos tomātus. Būs grilētie tomāti ar dažām špaizēm un sieriņu drusciņu un tā. Bet pirms jūs ķeraties pie darba, izstāsti man, kas ir šie uzņēmumi, kas šobrīd šeit taisīs. Mums inkubatorā īstenībā ir ļoti daudz un dažādu uzņēmumu. To mēs arī lepojamies un priecājamies. Mums ir gan ļoti tādi
nopietni, pamatīgi tādi, kas ņemās ar metāliem, kā piemēram Uģis un Ernests. Viņi taisa ar meža frēzes, ražo reāli nopietnis metāls. Tur ir smagas lietas. Smagais metāls, es varētu teikt. Mums ir arī ļoti radošas lietas, kā Valmieras kino studija un Eiti ārti. Tie tad ļoti radoši puiši un īstenībā drusku pa gaisu, bet mēs pielikam bišķi pie zemes un iedodam viņam trajektoriju, viņi iet arī uz priekšu. Marko ir brīnišķīgs konsultants par jebkādām lietām, kas ir saistīts ar, es varētu teikt, Beneluxu. Jā. Ar Beneluxu, ja? Gribat iekarot Beneluxu valsts, tos tirgus? Marko ir jūs atslēgu šiem tirgiem. Ļoti aktīvi strādā Mārcis pie datora, viņš patreiz programmē, viņš joprojām. Mēs viņu neredzam, bet mums ir liela daļa mājā, kas ir programmētāji. Viņi ir ne īpaši komunikabli, viņi visu laiku programmē. Viņus nedrīkst traucēt, nedrīkst gar viņu kabinetiem skaļi iet garām. Augstspēšu kūras, kuriem ir jānovalk, jāiet klusiņām. Bet viņi arī rada brīnišķīgas lietas. Pie mums tiek ražot arī brīnišķīga kosmētika, profesionālā kosmētika. Jānis ir solījies pievienoties, kas viņu ražošanas tā kā galvenais spec. Viņš arī pievienosies. Pie mums drīz šajā te būdā, es varētu teikt, tik skaltēti ziedi. Bet īstenībā jā, uzņēmums ir daudz un dažādi, un par to mēs priecājamies. Mums ir gan radošie, gan IT uzņēmumi, gan arī dažādi apstrādes rūpniecības uzņēmumi. Tad jūs darbojaties šajā radošajā jomā, ja? Jā. Kas tad jums šeit top biznesa inkubatorā? Nu, mēs tā mēģinām realizēt senu plānu, bet mēs ceļā uz to mūsu pamatīdēju darām vis kaut kādas producēšanas lietas un veidojam, piemēram, produktus, bērnu izklaides produktus, kā, piemēram, šobrīd pats jaunākais būs 14. septembrī būs pirma izrāde bērnu izrādē Taltāvā mežvarons. Un viņi pēc tam šī izrāde ceļo pa visu Latviju. Apmēram 70 izrādes. Pagaidām reālais darbs, no kā uzņēmums dzīvo, tas ir bērnu pasākumu un tāpat tās arī pasākumu priekš pieaugušiem, producēšanu, veidošanu un tātad no idejas izstrādes līdz gala rezultātiem. Ja? Tas jautājums ir arī, cik teiksim, jums ir bijis līdz šim zīmīgs šis inkubātora atbalsts? Pilnīgi noteikti var pateikt tā, ka tā ir ļoti, ļoti liela iespēja, ko es vienīgi ieteiktu pilnīgi visiem jaunajiem, kas kaut ko ir izlēmuši sākt darīt. Šeit tomēr var dot padomas lietās, kurās, teiksim, tikko iesākot savu kaut kādu lietu. Ir visu laiku ikdienā ticēs ar cilvēkiem, kas ar to strādā un kas ir tajā iekšā. Uz Eiropas naudas apgūšanām, uz līdzekļu piesaisti, tad investīciju piesaistiem uzņēmumiem. Nu, ir ļoti nozīmīga lieta ir šis atbalsta procents, kas ir, teiksim, pirmajos gados. Un tas jaunie uzņēmumi pilnīgi noteikti ir ļoti izdevīgi un tas ir tas, kas, teiksim, ļauj sākumā, kamēr tu neesi uzņēmis apgriezienus, teiksim, vilkt savu eksistenci un pilnveidoties, attīstīties uz tā bāzes un pēc tam vienkārši uzņemt gan apgriezienus, gan visus kontaktus un pēc tam vienkārši sagatavot tevi, lai tu pēc tam izejot ārā no šīs mājas, teiksim, pēc tiem gadiem, lai esi pilntiesīgs normāls tirgus dalībnieks. Kas ir tā lieta, tava ideja, ko tu šeit īsteno realizēji? Es gan neīstenoju viens, es kopā ar Andri, tas ir mans kolēģis, cīņu biedrs, un mēs šeit arī kopā darbojamies un veidojam audio reklāmas. Tas, kuras skan radio, tas, ko mēs dzirdam, protams, tas viss nav mūsējās, un tas būtu mūsu lielais mērķis, ka visas reklāmas būs veidotas pie mums. Bet šobrīd, jāsaka, inkubātora telpās mēs nedzīvojamies. Mums ir studija iekārtāta citur, bet un tas mūsu galvenais, kādēļ mēs esam inkubātorā un kādēļ iepatikāmies viņiem, ir tas, ka mēs veidojam mazbudžeta audio reklāmas. Vēl viens no mūsu tādiem trumpiem ir tas, ka mums ir mājaslapa tāda, kur cilvēks, viņš izdomā, man vajadzētu reklāmu, un viņš iet mūsu mājaslapā, viņš var izvēlēties balsi, uzrakstīt tekstu,
un tas viss uzreiz atnāk mums uz ēpastu, un daži stundu laikā reklāma ir gatava, tā kā mēs esam arī ātri, tas ir arī. Bet būtībā pat, ja jūs nestrādājat šeit uz vietas šajā ēkā, tik un tā jūs saņemat biznesa inkubatoru atbalstu. Tas bija viens no iemesliem, kādēļ mēs iesaistījāmies inkubatorā, jo mums bija ideja, mums bija apgrieziena, vēlēšanās darīt lietas, bet dažas lietas, kā piemēram grāmatvedība, mums nav pieredzes. Un arī inkubators mūsu gadījumā dod arī daudz visādus ieteikumus. Varbūt puiši daram šitā, jo nu, uzticamies savstarpēju uzticamību un arī tādā ziņā viņi daudz palīdz. Stāsti, kas tad īsti ir tas, ko tu šeit dari? Es... Palīdz Latvijas uzņēmumu eksportu viņu produkti uz Vāciju un Benelux valstī un Austrijā. Un es uztaišu viņiem tirgus analīzes. Es viņiem palīdzu pārdot viņu produktus Vāciju un Benelux valstī. Un, jā, meklu viņiem potenciālu biznesa pārnestot. Kā radās ideja par šādu nodarbošanos vai tieši šādu to jomu, kurā... Gribi darboties? Nu, es jau esmu vācieties un es dzīvoju tagad 4 gadi Latvijā. Un man ir daudz draugi Latvijā. Un nu, zini, viņi atnāca un, ej, Marko, zini, man interesē jauna mašīnā no Vācijā. Bet es neko nesaprotu no Vācijā. Vācu valodā, tā kultūra nav un visu. Es viņiem palīdzu vienkārši. Un pēc kaut kāda laika tas bija tik daudz draugi atnāca, es domāju, ej. Ar šī tu vēl uztais kaut kāds biznesa. Nu jā, tā bija mana ideja. Šobrīd, kamēr latvieši dodas uz ārvalstīm strādāt, pelnīt, tu esi izdarījis otrādāk no Vācijas atbrauc uz šejieni. Jā, tieši tā ir, jā. Un vainīgs par tevi mana sieva, jo viņa ir latvieta. Atpilināja, jā? Jā, tieši tā. Bet nu, galvenais jau, kad ir ko darīt un ka patīk. Jā. Elīna, kamēr es aprunājos ar dažiem no uzņēmumiem, skatos, ka ir jau šim tam redzams kaut kāds arī gala rezultāts. Skatos, jā. Tas jau tas būs kārtība. Tad tā ir baigi pošie, baigi daudz cilvēku, tad ātri var radīt svētkus. Neko daudz nevajag. Nu, tās būs, reku, jau viena salāta ļoti ir kārtībā. Nu, vizuāli varbūt varētu izskatīties drusku glītāk. Bet galvenais jau ir garša. Vai ne? Es tos. Vēderā jau tāpat pēc tam viss samaisās kopā. Nē, redz, es tos uztaisīšu arī dekorāciju. Nu, es nevaru izlīdzināt, tāpēc, ka ļoti smals ir tāds, kāds viņas ir. Bet garšu tas nebojā. Un lai vai it kā saka, ka viss ēda ar acīm. Jā, porši būs vēl paprika. Bet, nu, tomēr vēderā tieši tā kā tu saka, viss ir vienāds. Un labas lietas tikai liek likt ciekšā. Tā kā, es domāju, ka būs baigi forši. Bet tā, kamēr vēl norit tie pēdējie darbi, izstāsti man, kā jums tieši administrācijā ir sadalīta darbi. Jūs esat 5 cilvēki. Vai katrs dara kaut ko tiešām pilnīgi savu? Ne, pēc būtības ir tā, ja vajag, mēs varam darīt visu un visi. Bet pēc būtības mums, protams, ir sadalījums. Nu, laime ir... Mūsu varētu teikt, nu galvenais papīra rūķītis, viņa ir atbildīga par visu to, lai visi papīri ir kārtībā, lai visi visur ir parakstījušies, lai visi dokumenti ir salikt pa patiecīgajām mapītēm. Nu, viņa kā mūsu administrātori tiešām rūpējās un mūs visus vaktē un kontrolē un gan mūsu uzņēmumus, vai viss ir izdarīts. Mārs ar Kasparu, viņi ir projektu vadītāji, viņi ir tie, kas vis tiešākā veidā strādā ar uzņēmumiem. Viņi ir tie, kas principā ir tā kā kontaktpersonas galvenās ar uzņēmumiem, kas tur mums darbojās, uzņēmumi pie viņiem nāk ar jautājumiem, saņem ar viņiem atbildes, viņi arī skatās, kāda ir pakalpojumi viņiem nepieciešams, seko līdz viņa izaugsmē, attīstībai, tādā veidā. Savukārt Sanita ir mūsu marketinga projektu vadītāja. Nu, un es kaut kur stāvu tam visam pa vidu. Mēģinu būt gan tur, gan tur. Viņa tā, kas paraksta visu. Jā, to, ko Sanita sarunās, to es parakstu pēc tam. Ko Laims uzražojas un ko puiši ir apsolījuši, ja, tad to pēc tam es tā kā ņemu parakstu un mēģinu savā kopā. Jums ne tikai apritējis 5 gadi drīzumā, bet ir laikam 2 gadu jubileja nesen nosināta un arī 1 gada jubileja. Kas te ir šīs pa jubilejām? Jā, nu, 2 gadu jubileja ir tā, kopš mēs darbojamies Latvijas investīciju un attīstības aģentūras projektu ietvaros, respektīvi, ka pirms 2 gadiem, 4. augustā, mēs noslēdzām līgumu ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūru par tiesībām
būt par inkubatoru operatoru Ziemeļvidzemē, ja precīzāk Valmierā, Gulbenē un Valkā un tās teritorijās. Un tad 4. augustā nosvinējām 2 gadus, un īstenībā tie 2 gadi ir arī bijuši tie aktīvākie. Un gada jubileja savukārt ir saistīta ar ienākšanu šajā mājā, kurā mēs esam, jo mēs tieši pirms gada 3. septembrī fiziski pārcēlāmies uz šīm telpām. Un 15. oktobrī organizējām šīs mājas atklāšanas pasākumu. Tā kā jubilēju daudz, tā kā mēs vienmēr atrodam iemeslu svētkiem. Bet būtībā jums jau tie svētki ir arī tās dienas, kad tiek uzņemtas jaunas idejas. Jā, tie ir svētki, bet tā ir arī tāda intensīva darba diena patiesībā, jo ir dienas laikā ir jāizskata apmēram 20 biznesa idejas, jāsatieks ar 20 biznesa ideju pieteicējiem, kas stāst par šīm savām idejām, kas patiesībā ir savā ziņā tā kā viņu bērni, tāds emocionāls lolojums. Un tā ir tāda pilna diena, kad mēs kopā ar komisiju laižam cauri šīs idejas. Viņiem ir noteikts laiks, ko viņi var stāstīt par šo ideju, un bez tam noteikti šī vērtēšana. Un protams, kad viņi uzskata mūs par tādiem kā vistuvākajiem savu cilvēkiem tajā brīdī, ka viņš šīs idejas aizstāv, jo mēs ar viņiem esam tikušies pirms tam komisiju, viņus satiek pirmo reizi, un viņi ir mums uzticējuši šo savu stāstu un šo savu ideju, un tad viņi gaida arī tādu atbalstu. Līdz ar to tā tiešām ir tāda intensīva darba diena visas dienas garumā. Un tagad lūdzu visi salec, saskrien, esiet tik laipni un iekodiet. Te ir visādi brīnumi, gan tomāti, gan kartupeļi, tur ir sēnīti, tur ir salātiņi. Te pamatā ir mans mājas veidojums. Arī kaut kur viņi ir. Viņi ir kaut kur. Bet tas būs pārsteiguma moments. Jā. Tas ir mērķis, bet viņam pīrādziņi. Tu nezini, viņš būs piparotais pīrādziņš vai būs normālais pīrādziņš. Bet droši vien tieši tāpatās ir ar idejām, ka nekad nevar zināt, kas tur būs galu galā. Protams, nekad nevar zināt. Nu, no vienas puses, protams, ir kritēriji diezgan stingri savas, pēc kuriem mēs vadamies, ka mēs tās idejas izvērtējam. Mums ir sākot ar to, kāda vispār ir idejas, nu, novitāte, unikalitāte, kā tāda tirgu, otrs ir, kāda ir pati komanda un idejas pieteicējs, vai viņiem ir šīs prasmes, zināšanas un vispār arī rakstura īpašības kaut ko uzsākt un darīt. Tāpat mēs skatāmies, vai tur ir tirgus potenciāls, eksporta spējas un tādas lietas. Bet, protams, vienmēr pārsteiguma moments mums tomēr arī saglabājās, jo, lai arī reizēm liekas, ka tur visam vajadzētu sanākt, vai varbūt liekas, ka tur kaut kas vēl pietrūkst, vienmēr varbūt bez vienu vai otru pusi, līdz ar to pārsteigumu mums ir katru dienu. Kāda tev ir tā sajūta, ka tu esi palīdzējis tik daudziem uzņēmiem, tik daudz jaunām idejām īstenoties? Nepārvērtēsim mazliet, bet ir baigi foršā. Jo, kā jau Elīne kaut kur iepriekš teica, ka jā, tu no vienas puses nevar zināt, kā tas viņam var beigties, jo gal galā biznesu veido cilvēks pats. Mēs tikai iepalīdzam ar informāciju, kādiem pakalpojumiem atbalstu, ko mēs varam sniegt, bet gal galā cilvēks pats veido. Kaut vai man blakus sēdošais Marko, pilnīgi, manuprāt, nejauši sanāca pirmkārt viņu iepazīstināt ar vienu citu inkubātoru uzņēmumu, kas ražo rotarlaukumus. Manuprāt, viņu pēdējā pusgada aktivitātes viņiem abiem kopā ir vienkārši ļoti, ļoti izdevušās. Un arī Marko pats tagad darbojas inkubatorā, un līdz ar to tu nevar zināt, kā pavirzīsies kaut vai viena. Kā ietekmēs to cilvēku kaut vai viena saruna, kas ir notikusi. Un tāpēc ir forši. Un tas rada to kaut kādu silto sajūtu sirdī. Redzot, kad ir šeit tā iespēja pamēģināt, vai sanāk vai nesanāk, kā tu pamēģināci? Es domāju, vienkārši ir jātic sev. Ir jābūt droši vien arī tam uzņēmēju garam iekšā. Daudziem ir tā ka viņi tikko izšķīrušies kā cāļi. Un tad ir vienkārši pēc iespējas, kā tu izaugs, cik ātri. Un tad tās iespējas ir, vienkārši tev jāprotams paņemt pretī. Daudz, teiksim, arī atnāk līdz mums ar tādu tīri, vienā, tieši tā nezinot, nenoformulētu domu. Mēs kaut kādā veidā viņus iedrošinam, tad jau nākamais solis ir varbūt pateikt, vai viņš aizsūta mums šo pieteikumu dalību inkubatorā. Un tad jau arī
Šis piedēkums ir kāds savu veidu miniatūras biznesa plāns. Es skatos, ka jūs esat pūtēju orķestris savācies, bet nu, ne tādā izpratnē, bet gan ar krāsu baloniņiem. Kāpēc? Tieši tā. Tāpēc, ka mums atkal kaut kas top jauns. Mums top jauns prototips ziedu kaltei, kur tiks kaltēti ziedi. Dažni dažādāk, ja sākotnēji visticamāk tās būs rozes. Skatīsimies, kā tas viss notiksies, bet nu, vēl galvenā smadzenes vai pat būtība iekšā nav ielikt. Bet, lai mēs iedotu šai kaltē kaut ko īpašu, mēs viņu gribam izkrāsot. Un, īstenībā uzņēmuma īpašnieks ir atļāvis mums to darīt, mēs gribam izpausties, mēs esam radoši galu galā. Nu, līdz ar to mēs iedotu veselītai lietai, tai iekārtai. Labākie pavāri, konditori, ēdināšanas pakalpojumu uzņēmumi, šovi un degustācijas. Tas viss plašākajā pārtikas izstādē Baltijas valstīs Riga Food. Pasākumā, kas iezīmē nozares attīstību kopumā, izceļ jaunumus un sniedz iespēju iepazīties ar uzticamiem šīs jomas pārstāvjiem, sevi prezentēs arī Latvijas beķerei partneri uzņēmums La Nordija. La Nordija ir uzņēmums, kas piegādā pārtikas izēvielas gan bāriem un restorāniem, gan ceptuvēm un konditorijām, saldējumu ražotājiem un citiem ēdināšanas nozares pārstāvjiem. Skaistumam La Nordija piedāvā arī dažādus dekorus, bet tam visam līdzi arī ideju, kā produkciju pielietot. Mums vairāk kā pusotra tūkstoša lielajā sortimentā noteikti katrs atradīs kaut ko savu. Tā ir skaitā tie, kam varbūt nav konditorijas izglītība, piemēram, kam nav iespēja uzreiz uzsākt tādu plašu un vērienīgu šo biznesu attīstīt, šo savu jomu. Viņš varbūt nevar pieņemt uzreiz 10 darbinieks, viņš varbūt ir viens, varbūt kopā ar sievu vai ar draudzeni, varbūt tā ir konditori, kas ir aizgājusi pensijā, vai pavāri, kur ir izdomājis tikko attīstīt savu biznesu. Tāpēc mums arī piedāvājam tādu lietu kā produkts no ražotāja Pidī, kur piemēram ir gatavs sagatavs. Pidī no Beļģijas ir tikai viens no La Nordija sadarbības partneriem un izēvielu piegādātājiem. La Nordija jau vairāku gadu garumā izveidojusies arī veiksmīga sadarbība ar margarīnu Taukvila ražotājiem Dānijā un Viļņā. Ar kredinu, kas ražo izēvielas maizēm, kūkām, cepumiem, gan Polijā, gan Dānijā un arī Portugālē. Ar Itālijas Pregel un Fabri līderiem gelato saldējuma sastāvdaļa ražošanā, dažādiem augļu ogu pārstrādes produktu ražotājiem un vēl daudziem citiem izēvielu un iekārtu ražotājiem, piemēram, saldējuma pagatavošanai. Un, protams, arī ar pašmāju labākajiem ražotājiem Pure Food un Spilva. Un kā visu šo ražotāju izēvielas pielietot savā ceptuvē, bistro vai kafēnīcā, skolas sēdnīcā vai viesnīcā, ikvienam Riga Food apmeklētājiem būs iespēja uzzināt, gan tiekoties aci pret aci ar La Nordijas pārstāvjiem, gan arī vērojot uzņēmumu speciālistu darbošanos, pagatavojot dažādas uzkodas. La Nordijas vīzija un mērķis ir būt profesionālam partnerim, nodrošinot sastāvdaļu un tehnoloģiju ziņā labākos risinājumus, piegādājot augstas kvalitātes produktus un sniedzot labākos padomus to pielietošanā. Tāpēc La Nordija piedāvā arī dažādas seminārus un praktiskās apmācības. La Nordijas mācību centrā ik viens iegūst sev nepieciešamo informāciju un zināšanas, izēvielu izvēlē un recepšu izstrādē, jo galvenais ir kvalitāte. Un kvalitāte ir La Nordijas dzīvesveids. Visam pāri ir vēlēšanās. Vēlēšanās darīt, iemācīties
Un jūs varat atnākt vienkārši savas intereses pēc, un tas nenozīmē, ka jums noteikti no rīta mums ir no mums rītdien ir jānopērk 5 maisa izēviela. Mēs priecājamies un esam gandarīti par šo interesi, jo nekas jau tāpat nepaliek. Ja jums tas neinteresēs tādā ziņā, kā uzsākt biznesu, jūs varbūt pastāstīsiet kādam paziņam, paziņa atkal savam paziņam, šo es arī vēlos aiziet. Varbūt tas tieši būs tas pagrūdiens, cilvēkam, kas nemaz nebija pie mums uz semināra, atnākt, ieraudzīt, teikt, tas ir tieši tas, ko es visu laiku sirdī meklēju. Un mums par to tiešām ir ļoti liels prieks. Plašāk par Lenordijas pakalpojumiem uzzināsiet, apmeklējot izstādi Riga Food. Tur jūs redzēsiet tādas jaunumas kā spīdoles maizi, lāčplēša maizi, dekor želejas un daudz citas interesantas un gardas lietas.